teici: es tevi mīlu no sirds dziļumiem, kungs, mans stiprums. Tas kungs ir mans akmens kalns, mana pils un mans glābējs, mans stiprais Dievs, mans patvērums, uz ko es paļaujos. Mans vairogs un mans pestīšanas raks un mans augstais palīgs. Es piesaukšu to kungu, kas augsti teicams, un tad es tikšu pestīts no saviem ienaidniekiem. Nāves bangas man vēlās virsū, iznīcības traumas mani biedē. Elles valgiela tinās ap mani, nāves cilpas jau žņaudza mani. Savās bailēs es piesaucu to kungu un brēcu pēc sava Dieva. Viņš sadzirdēja manu balsi savā pilī, un mana brēkšana nāca viņa ausīs. Zeme līgojās un drebēja, un kalnu pamati trīcēja. Tie grīļojās viņa bardzības priekšā. Dūmi nāca no viņa nāsīm, un uguns liesmas no viņa mutes. Kvēlojošas ogas, kā zibeņi dzirkstīja no viņa. Viņš pielieca debesis, un pats nolaidās zemē, un tumsa bija zem viņa kājām. Viņš brauca uz ķerubā un aizlidoja tālēs. Viņš lidinājās ar vētras spārniem. Viņš tumsu darīja sev par apsegu, tumši ūdeņi un biezi padebeši bija viņa mājoklis. No spožuma viņa priekšā šķēlās, viņa padebeši ar krustu un liesmainiem zibeņiem. Tas kungs lika pērkoniem dārdēt debesīs, visu augstākais pacēla savu balsi. Raidīja savas bultas uz visām pusēm un izkliedēja ienaidniekus, meta zibeņus un biedēja viņus. Jūras dziļumi kļuva redzami un zemes pamati tika atsekti tavas bardzības dēļ. Kungs ar tavu nāžu dusmu pilnām elsām. Viņš izstiepa savu roku no augšienes, satvēra mani un izvilka no lielajiem ūdeņiem. Viņš mani izrāva no stipra pretinieka rokām, no maniem naidniekiem, kas mani pārmērīgi stipri būdami māca. Viņi cēlās pret mani nebaltā dienā, bet tas kungs kļuva man par atbalstu. Viņš mani izveda klējumā, izrāva no briesmām, jo viņš turēja uz mani labu prātu. Tas kungs man apliecināja pēc manas taisnības, pēc manu roku šķīstības. Viņš man atmaksāja, jo es turējos tā kunga ceļos un nedarīju to, kas ir apgrēcība manu Dievu priekšā. Un visas viņa tiesas bija manu acu priekšā, un es nenicināju viņa baušļus. Es turējos bez vainas viņa priekšā un sargājos no pārkāpuma pēc manas taisnības. Tas kungs man atdarīja tāpēc, ka manas rokas viņa acīs bija šķīstas. Svētajiem tu rādi svēts un taisnajiem taisns, šķīstajiem tu rādi šķīst savā sirdī, bet no tiem, kas novērsušies, arī tu novērsies. Apspiestajiem un pazemotajiem tu gādā palīdzību, bet lepnas acis tu pazemo. Tiešām tu, kungs, dari gaišu manu spīdekli, mans Dievs dari gaišu manu tumsu. Jo ar tavu spēku es sagrauju mūrus, un ar savu Dievu es pārvaru vaļņus. Tiešām Dieva ceļi ir pilnīgi, viņa vārdi skaidri. Viņš ir vairogs visiem, kas pie viņa tvēras. Kur ir vēl tāds Dievs kā tas kungs, kur citur vēl tās klintī līdzīgs patvērums kā tu, mūsu Dievs. Dievs apjauž mani ar spēku un vēru līdzenus manus ceļus. Viņš man devis stirnu kājas un pacels mani augstā vietā. Viņš manu elkoni mācīja karot un manas rokas uz viltvaru stopu. Savas pestīšanas vairogu, tava labā roka mani atbalstīja, un tava žēlastības pilnā laipnība mani paaugstinājusi. Tu līdzināji ceļu soļiem, ka mani krūšļi neļodzīja.
griezos pakaļ saviem ienaidniekiem un panācu viņus. Es negriezos atpakaļ, līdz es viņus nebiju iznīcinājis. Es viņus sagrauju, kad tie vairs necelās, bet to, ka tu pie manām kājām esi manas pretinieks. Tu liki bēgt man no priekšā visiem maniem ienaidniekiem. Savus nīdējus es iztēlēju, viņi bēdza, bet nebija glābēt. Viņi piesauca to kungu, bet viņš neatbildēja. Kad es viņu samālu kā patiklis, ko vējš dzenā, kā ielas dubļus, es viņu samīdīju. Tu mani izglābi cīņās manas tautas labā, tu mani paaugstināji par maniem ienaidniekiem. Iecēli mani par galvu citām tautām tautas, kuras nepazinu, kalpo man tās klavus. Katram manam vārdam svešinieku dēli rādas bilīgi manā priekšā. Svešinieku bēg uz pāriem visbailes, ir te bēdām iesēja savas pils. Tas kungs ir dzīvs, stājies, lai ir mans patvērums, apstiprināts, lai ir Dievs mans glābējs. Stiprais Dievs, kas man deva iespēju atmaksāt, un tautas nolika pie manām kājām manā varā, kas mani izglāba no ikno ienaidnieku paredzības un no varas darbu darītāju rokas. Tāpēc es tevi gribu slavēt tautu vidū, kungs, un dziedāt par godu tavam vārdam. Tev, kas savu tēniņu atveltīja lielu svētību un parādīja žēlastību savam svaidītājam Dāvidam un viņa dzimumam mūžīgi. Viņš teica, es tevi mīlu no sirds dziļumiem, kungs mans stiprums. Tas kungs ir mans akmens kalns, mana pils un mans glābējs. Mans stiprais Dievs, mans patvērums, ko es paļaujos, mans vairāks un mans pestīšanas raks un mans augstais palīgs. Es piesaukšu to kungu, kas augsti teicams.